Izvēlies un nobalso par Latvijas gada monētu 2015. Kurš no šiem mazajiem mākslas darbiem tev šķiet visizcilākais? Ugunsdzēsībai Latvijā 150. Rīgas pilī 500. Rainis un Aspazija. Melanholiskais valsis. Pasaku monēta 5 kaķi. Vai Vērdiņam 500. Balso par savu gada monētu Latvijas Bankas interneta vietnē vai Latvijas Bankas lapā Draugiem LV un piedalies izlozē, kurā iespējams laimēt kādu no pagājušā gada sudraba monētām.